Re, viss ēters ir te! Latvieši grib, var un prot. Latviešu panākumi dažādos laikos ir šā gada smilšu skulptūru temats. Septiņi mākslinieki jau divas nedēļas Jelgavā no smiltīm veido gan Porsche firmas dizaineri Anatolu Lapiņu, Valtera Capa radīto Minux fotokameru, Levis Džinsu kniežu izgudrotāju un citus sasniegumus. Arī šovasar mākslinieki Otis un Kauts nomainījuši pret lāpstām un instrumentiem, ar kuru palīdzību 1200 tonnas smilšu pārvērst mākslas darbos. Lielformāta skulptūrā šoreiz tiek atainot latviešu nozīmīgākie sasniegumi, par kuriem dažkārt nesot zinājuši arī paši smilšu telnieki. Labi, teiksim, Marku Rotko es zināju, jā, kā pats mākslinieks, tās mākslinieka lietas. Bet, teiksim, pat Porsche, ka Porsche dizainers ir bijis latvietis. Tāpat tālāk, ja mēs skatāmies Peterson pīpes slavenās, ja kā latvieši ir izdomājuši, un kad Anna, kas apbrauc apkārt pasaulē ar velosipēdu pirmā sieviete, es nezināju nemaz. Līdz ar pandēmijas ienākšanu mainījies arī projektu formāts. Mākslinieku ir mazāk un katram jāizveido vairāki darbi. Turklāt katram iedalīta sava tēma. Pietrūks tas, ka nav konkursa. Konkursā arī ir vairāki cilvēki no citām valstīm. Un tad ir lielāks adrenalīns un gribas pārspēt vairāk idejā un būt vēl radošākam un izmantot varbūt tādu, kaut ko tādu, ko neviens vēl nav izdarījis un kaut kādu faktūru jau vai jā, kompozīciju. Bet šobrīd ir vairāk tāds, ka mēs daram labāko, ko varam, bet nav tādas spriedzes savā starpā. Savu radošumu šajā formātā mākslinieki var parādīt, izdomājot, kā atainot konkrēto tēlu. Vienam no diviem lietuviešu tēlniekiem uzticēts atgādināt, ka Levis Džinsam kniedzes izgudrojas latvietis un tādējādi palīdzējis šim apģērbu gabalam iegūt popularitāti. Da, ja kak tā padomal, šo interesno budet, jesli... Es tā padomāju, ka interesanti būs, ja mazus džinsus uzvilktu cilvēkam, kam tie varētu būt par mazu. Tādējādi pārbaudot, vai kniedes izturēs. Starp senākajiem latviešu sasniegumiem arī mūsdienu labi zināmais basketbolists Kristaps Porziņš, kura skulptūra sasniedz gandrīz 8 metru augstumu un ir viena no augstākajām visā smilšu parka 15 gadus senajā vēsturē. Kā pārsteigums šogad ir arī Jelgavas pilsētas lielais ģerbonis, ko telnieki veidojuši pagājušajā gadā. Viņš bija tik labi pārziemojis, ka bija šī te ideja viņu saglabāt un restaurēt. Smilšu skulptūru parks apmeklētājiem tiks atvērts sestdien, bet darbs turpināsies. Vēl divas skulptūras tikšot veidotas skatītāju klātbūtnē. Domājot par nākamo vasaru, gan vēl neesot atmestas cerības, ka smilšu skulptūru festivāls varētu atkal atgriezties savā sākotnējā formātā. Sandra Lētāne, Andris Pāns, RET TV no Jelgavas.